Nu, tad šodien mēs esam valsts mežos kopā ar valsts mežu pārstāvu Gunu Šepaniku un mēģināsim parādīt, kā tad ir pareizi izvietot medību infrastruktūru, ja, un barotavas. Un arī parādīsim netik labos un pozitīvos piemērus. Nu, šodien tad kur mēs brauksim, ko mēs redzēsim? Nu, mēs pabraukāsim pa vairāku mednieku klubu teritorijām un apstīsimies pamatā barotavas lielākoties, labos piemērus un sliktos piemērus, nu, kā arī paralēli skatīsimies, kas ir ar torņiem, kā viņi ir izvietoti, cik atbilstoši mūsu nosacījumiem. Ir klubi, kur mednieki ir izvietojuši jau bez tiem nosacījumiem ar domu, lai netraucētu viņi meža apsaimniekošanas procesiem. Līdz ar to turpat arī jau cilvēki bijis tālredzīgi un torņi ir izvietoti atbilstoši jau laicīgā. Nu, arī vārnkājas pazīsimies kādus, ne? Jā, ja būs izveidots vārnkājas, arī vārnkājas apskatīsimies. Nu, tad braucam. Stāstu, ko mēs te redzam, tas ir pareizi vai nepareizi? Tātad mēs redzam ierīkotu dzīvnieku barotavu, kas ierīkota lapu koku jaunaudzē, un ja skatās no mūsu izveidotajiem medību infrastruktūras ierīkošanas nosacījumu viedokļa, viņi ir ierīkoti atbilstošā vietā, jo šī jaunaudze ir bērza lapukoks, kas nav ne apse, ne egle, ne priede, kur varētu būt apdraudējums un dzīvnieks viņu postīt nost. Blakus ir egļu jaunaudzīte, kas ir virs 5 metri, tā kā apdraudējums viņai arī nav. Un konkrēti tas tornis ir ierīkots arī atbilstoši nosacījumiem, viņš ir mežaudzē. Un no Latvijas valsts meža viedokļa viss ir kārtībā. Tātad šādi darīt. Varam. Jā. Nu, tad mēs esam vienā citā vietā, un kas šeit ir pa problēmu? Nu, šeit konkrētajā vietā ierīkota barotava ir uz ceļa nobrauktuves. Šeit problēma ir tāda, ka pirmais aspekts ir tāds, ka, nu, lai izmantot to nobrauktuvi, jābrauc pāri barotavai, par ko nebūs apmierināti paši mednieki. Otra sliktā lieta ir, ka tā barība visa tiek stumta grāvī, kā mēs redzam, caurtekai ir aizstumta ciet. Augšpusē ūdens līmenis ir augsts, aizdambēts grāvis ciet, lejpusē viss tālāk funkcionē. Līdz ar to, nu, šādi ierīkot nedrīkst, turpmāk nedrīkstēs un nevajag arī. Kategorisks nosodījums. Kategorisks nosodījums. Pavediet dziļāk pa nobrauktu viekšā, ierīkot barotavu mežaudzē, vidēja vecuma un nebūs problēmas. Nu, to barotavu varētu ierīkot tur piekalnītē labajā pusē, kas netraucētu ar izmantot turpmāk nobrauktuvi. Es tik bišķi patīrīs varētu arī nost krūmus, jā, jā. Mazvērtīgos kokus, jā, un ierīkot tur. Jā, tieši tā. Nu, protams, varbūt te nav pati labākā nobrauktuvi, tipiskākā, te viņi varbūt ir padangāti un nevarēs vienmēr tik klāt, bet citā situācijā nost nav nobrauktuvis. Mm. Nu, šeit mēs stāvam pie torņa. Jā, šeit pareizi, nākošais objekts, medību tornis, kas ierīkots pie grāvja. Viņš ir ierīkots atbilstoši mūsu nosacījumiem, tāpēc, ka grāvja atbērtne ir šinī pusē. Pa viņu var notikt transporta kustība, ko mēs redzam, kas arī patreiz notiekās. Un viņa netrauc arī pat kokmateriālu izvietošanai. Tā kā šādi tornis ierīkots ir pareizi. Latvijas valsts mēs var droši strādāt, ja, tornis stāv savā vietā un netraucē. Jā. Nu, katrā gadījumā, ja arī tas tornis traucētu mūsu materiālu kaut kādam izvietošanai, tad būtu notikt komunikācija ar mednieku, un tas torni mednieki paši pārnestu nedaudz tālāk, lai netraucētu. Nu, Gunta izskatās, ka te ir nevis vienkārši, tā teikt, mālainis rises, bet te ir kāds kārtīgi, tā teikt, barības slānis. Jā, nu šeit barotava ir ierīkota uz grāvju atbētnes, un šādi ierīkot turpmāk nedrīkstēs un arī nevajag ierīkot, jo te ir vairākas lietas, kas notiekās. Pirmā lieta, ko mēs redzam, ir meža tehnika braukas pāri barotavai, nu, par ko es domāju, mednieki noteikti nebūs priecīgi, bet no uzņēmuma viedokļa un no meža apsaimniekošanas viedokļa slikti ir šādi ierīkotai barotavai tas, kad meža cūkas to barību sastum grāvī un rada mākslīgu piesērējumu, un grāvis ir ciet un nefunkcionē vairs.
Un plus vēl tas būtu ceļš, tad droši tāds ceļš segums būtu samaitāts šeit, jā? Jā, arī tieši tā. Nu jā, tātad tā darīt nedrīkst. Ceļš tikai, jā? Bet tur jau arī jāsēž kaut kā stipri jokaini. Tur jābūt ir diezgan tādam, zini, akrobātiski apdāvinātam cilvēkam, jā? Labi, Gunds. Ko mēs redzam? Kas ir šis objekts? Šis objekts, spriežot pēc visa, ir taisīts medību tornis. Un šeit tā problēma tāda, ka izmantots augošs koks, kurā ir sadzītas naglas. Tādi jau viņu bojājot un nākotnē pazeminot viņa vērtību, ka viņš būs cērtams, tad viņš būs ar metāla elementiem, ieslēgumiem, ko visās zāģētavās uzskatīs pa brāķi un līdz ar to cena būs stipri zema. Nu, gadījumā šādi kategoriski nevar darīt, ja? Tas ir, es domāju, arī pirmkārt jau bīstam pašam kāpējiem, pamēģināt par šito brīnišķīgu objektu uzkāpt augšā, ja? Šī gadījumā konkrētā tieši tā, un turpmāk tas nav arī pieļaujams. Nu, protams, arī vēl estētiskā vērtība viņam ir ar stipri izteikt mīnus zīmi. Protams, jo sabiedrība arī, cita veida sabiedrība apmeklē mežu, gan ceņotāji, gan rekreācija. Nu, es domāju, ka neviens pozitīvs šitādiem būvēm neskatās, kad tiek bojāti koki. Tāpēc, nu, domājam, kā tā nedarīsim. Ja. Nu, tātad šeit mēs redzam ierīkota pārvietojumā barotava pēc Latvijas valsts meža kritērijiem. Šinī konkrētajā vietā viņa ir ierīkota atbilstoši, no jaunaudzes tūmā nekur nav, kas varētu tikt apdraudēts, ka arī šeit pieaugušie koki arī nav bojāti. Tā kā šādi turpmāk ierīkota būtu ļoti pat vēlams šādās audzēs. Šeit ir viss kārtībā. Pozitīvs pievērš. Nu, tā, un šeit mēs redzam mazo slinko barotavu, nepareizā vietā, acīm redzot, ja? Jā, nu šī barotava ir ierīkota praktiski uz ceļa. Šī dabiskā brauktuve, kur nu, protams, te ir tā kā vairāk padangāta vieta, bet mēs jau redzam, ka sākts braukt apkārt jau barotava vispār iebraukt ceļš jau citā vietā, nevis uz faktiskās viņa vietas. Nu, šādi nevajadzētu ierīkot barotavus uz dabiskām brauktuvēm. Jo, nu, var iznākt situācija tāpat, kā mēs redzējām, kuras grāvi atbērnes, ka brauc, jābrauc pāri ir. Nu, vai arī tāpat arī tās nesagremotā barotava vasarā rūkst, pūst viss un te... Nācīm uzvēl, šeit jau ir tāds ilgstošs depresijas darbības rezultāts, tas, ka tās te ap to barotavu tā kā ir izplatusies tā izdangātā ceļa vieta. Tas tā varētu arī būt. Nu, un klusotuši neizmugurē mums ir... Arī viens nepareizies piemērs. Jā, atkal izmantots augošs koks, kurā ir iedzītas naglas. Un aicinājums būtu turpmāk tā nerīkoties. Nu, šeit ir tas piemērs, kad izdarīts viss ir nepareizes. Gan barotava, gan torni. Tieši tā. Nu, Gunds, kas te ir? Barotava un piebrošanas lauciņš, ja? Jā, šeit ir divi vienā. Pa vasaru kalpo šī pļaviņa kā piebrošanas lauciņš un pa ziemu kā barotava. Turpmāk par šādām vietām nāks, būs jānoslēdz papildus vienošanās pie medību tiesību nomas līguma par piebarošanas lauciņu. Un tas medniekiem atkal dos garantiju, ka mēs te neapmežosim šo vietu un ka viņš varēs turpmāk izmantot tieši piebarošanas lauciņu izveidējušu šo vietu. Perspektīvi tā darīt var, bet atsevišķi vienošanās ar valsts mežiem un uz priekšu. Tieši tā, jo pastāv arī risks, kad ir atsevišķās vietās kaut kāda no bioloģiskās daudzveidības vērtīgas, kaut kādi augi vai kas, kur var mednieks tīreiz nezināšanas kaut ko sabojāt vai iznīcināt. Vispār tad labāk šās lietas saskaņot. Zvēriskās apmierināt. Daudz pēdas. Jā, pēduši. Ir, tā kā viss notiek. Nu, nokomentēšu to te brīnumu. Nu, tātad mēs atrodamies pie mežā izveidot sāls lezītavas. Kociņš ir izvēlēts tievs, kuram celmu diametrs ir zem 12 cm. Līdz ar to
šādu var ierīkot bez koksnes. Bez koka nopirkšanas vai iegādes, respektīvi, vienkārši izveidojot. Un šī konkrētā vietā arī, apkārt redzam, egļu jaunaudzes tuvākā ir virs 5 metri, tūmā citas jaunaudzes nav, kur būtu apdraudējums, ka piesaistīt tos dzīvniekus, tā kā šī gadījumā visi ļoti labi. Tātad šāda te veida, sāls laizītavs, variet veidot. Nu, šeit mēs laikam redzam labo praksi. Jā, šeit ir izveidota stacionāra dzīvnieku barotava, kur nav bojāti augoši koki. Un turpmāk, teiksim, ja blakus tiks notiks nocirst kaut kādas cirsmes, uz viņu neatieksies tie nosacījumi, ka viņi jāpārvieto no jaunaudzēm priežu egļu 100 metri un apuši jaunaudzēm. Līdz to viņi varēs palikt šajā vietā, bet redzot, ka te ir vidēja vecuma egļu audze, tad viņa tāpat vēl te varēs palikt savus 20-30 gadus arī netraucēt arī un nebojājot jaunaudzes. Nu, un cik regulāri barojam? Nu, kā patērē. Principā iznāk reizi nedēļā. Nedēļas beigās iznāk iebraukt. Mm. Tā. Nu, galvenais vēl tagad ir stirniņām pašlaik tur gaudi, ja? Jā. Un izberot zemē, nu, tur nav tas, kas saka, viss ātrs cūks ir sevišķi, ka ir savāndi. Jā. Bet te ir silēti, ūdens virsū sniegs maz, tie ieputināt, te ir ļoti normāli. Nu, tik daudz. Nu, un tagad mēs esam vietā, kur kolektīvs acīm redzot ir ļoti rūpīgi piestrādās pie medību infrastruktūras. Te ir dzinēja medībām sagatavots masas, kur ik pa brītiņu ir mazie tornīši, ja? Un ko tu varētu teikt? Vai ir gana labi? Jā, nu, šī situācijā šis tornis īsti pareizi nav izvietots, jo viņš atrodas uz ceļa nomelas, vairāk šitā daļa. Viņa prasītos vairāk uz grāvju pusi vai mežaudzes pusi vai ideālā variantā viņu nolikt vispār taipus grāvim. Tā kā, nu, tā problēma ir tāda, kad šitā izvietots tornis traucē ceļa uzturēšanu, greiderēšanu. Šitā, teiksim, no lielāka gabala skatītos jau var redzēt, ka arī sniegs ir šķūrēts ar līkumiņu apkārt un vasarā arī greiderējot ceļu un zāli pļaujot. Nu, zāli pļaujot traucēs arī grāvī. Jā. Izvietotais tornis, bet pamatā greiderēšanai traucē šitāds tornis. Nu, galīgi slikti nav, bet uz to pusi jau tā kā ir, ja? Nu, prasītos vismaz par kādu pusotru metru uz to pusi. Un ja skatās no mūsu nosacījuma viedokļa, tad mūsu nosacījumos ir teikts, ka ja grāvī vai ir izvietots tornis, tad tanī gadā, tā kā mēs nopļaujam meža ceļa sāngrāvi, tad arī medniekam jānodrošina tās joslas nopļaušana pirms torņa, zem torņa, kā arī pēc torņa. Vai nu arī, ja negrib pļaut, var mednieks pārcelt torni mežaudzē nolikt sezonāli un uz ziemu uz dzinējmedību sākumu atkal novietot. Tur, kur tur vai nu sāngrāvi vai pie pašas mežaudzes. Nu, tad labi sagatavots masas, tomēr pars arī tādas ikdienas darbus vēl klāt. Jā. Sucika varētu lidot laukā. Nu tātad mēs atrodamies pie medību toļņa, kurš ir izveidots uz meža autoceļa sāngrāvi. Viņš ir izveidots atbilstoši Latvijas valsts meža izstrādātajiem medību infrastruktūras ierīkošanas nosacījumiem. Šeit apakšā var redzēt, kad ir nodrošināta netraucēta ūdens aizvode. Nu, pēc toļņas priežot šitādu neviens mednieks necilās no sezonāli. Tad droši vien šeit nāksies medniekiem arī tajos gados, ka mēs veiksim ceļa sāngrāvi pļaušanu, arī nopļaut pirms un pēc gan arī apakšā tornim nenopļauto daļu. Bet tornis ir ļoti labi izvietots. Un arī kāpnes šeit nav uz... Kāpnes nav uz ceļa nomales, greiderēšanas darbiem, ceļa profilu veidošanai. Viņas absolūti netraucē ne tornis, tikai sāngrāvi pļaušanai viņš traucē. Bet te mēs esam atraduši risinājumu, kā sadzīvot. Tā darīt var un vajag. Jā.
Šeit mēs esam atraduši vienu ārkārtīgi interesantu varotavu. Šitī ordināla konstrukcija mēs nekur neesam redzējuši. Es personīgi pirmo reizi redzu. Te ir graudiņi, un šeit ir vēl sāles laizītava. Ja? Konstrukcija, principā, tiešām ir jauka un interesanta. Tālāk tur ir vēl sila, bet Gunts, ko tu teiksi par to pašu novietojumu. Tie blakus ir regļu kultūra un tā. Jā, nu šeit mēs redzam pēc uzbūves pārvietojamo varotavu. Un no izvietojuma viedokļa viņa neatbilst Latvijas valsts mežu izstādātajiem nosacījumiem, jo blakus regļu kultūra, kas nav sasniegus 5 metru augstumu. Un līdz to, te piesaistot dzīvniekus, tā regļu kultūra noteikti nākotnē cietīs, tiks apkostas galotnes. Un nāksies, respektīvi, šito barotavu pārcelt. Es biju, tornis var palikt, ja? Tornis ir normāli novietots, bet barotavu nāksies pārvietot uz citu vietu. Jā. Tad mūsu sarunas biedrs ir Modris Lielinbats no kolektīva Mežgravas. Kā jūs vietējat to noslēgto memorandu starp Latvijas mednieku organizācijām un valsts mežiem? Es domāju, ka tieši pozitīvu, kad sen jau to varbūt, ka vajadzēja. Mēs jau te, šito toņcelt nedzību un tādu, vai ne? Mēs jau uzsākam jau vairākas gadus iepriekš, kādi viņi ir, vai nezinu, tie pirmās paudzes, otrās paudzes un tagad... Pēdējo gadu trešās paudzes, es uzskatu, ka kad valsts meža nāca pretī un deva mums iespēja iegādāties kokmateriāls, ko mēs arī veiksmīgi izmantojam, un vīri neko neiebildi pret to, un cilvēcību katram te bija jāuzceļ kaut kas. Iepriekš jau pirms jūs to memorandu mēs jau bijām... tā kā ar iecirkņu, Latvijas valsts meži iecirkņu priekšnieki jau, un pārējiem valsts jau tur Jānis Zālīt, un vienojušies apmēram, kā viņus varētu, kur varētu stādīt, kā stādīt, un tā apmēram mēs viņus uzstādījām, ja, tie varbūt daži vēl nav pabeigti uzstādīt, tāpēc viņi, un kad es kādā no forumiem, ja, vai jūs jau, vai es apskatīju, ja tur viss kā tas ir, tur tos zīmējums un viss kā vajag, un izrādījās, ka mums tā viss ir pareizi, un tā kā domā, ka ļoti labi tas ir. Laikam galvenais, protams, ir komunikācija un skaidrs spēles noteikumi. Jā, tā arī bija. Mēs priekš ar iecirkiņu priekšnieku, un ar Jānis Zālīt ar šo, kas pa medībām atbild, mēs iepriekš vienojāmies, viņš tā izstāstīja, kādas viņa vēlums būtu, un mēs arī uzdarījām. Izrādās, ka mēs mazliet pa priekš aizskrējuši visam ir, bet Kā ir ar privātiem? Jums šeit līguma ar privātiem? Jā, ir, bet mazāk lielākā daļa valsts mums šeit meži. Un kā jūs domājat, vai, ja, teiksim, privāto meža īpašnieku organizācijas arī pieņemt līdzīgas spēles noteikumus tādas pašas kā valsts meži, tas atvieglot medniekiem dzīvi? Es domāju, ka tas privātiem mazliet savādāk ir. Privātiem ir arī, kā jūs saka, jākomunicē un nevar jau tur, ko es gribu un kā. Jā, tad mums šeit liela lauka arī mazliet ir ārā, jā, uz Ungurpils pusi. Tad es ar no tiem īpašniekiem lielajiem bet lauki, jā. Tad mēs, kur es varētu apmēram stādīt to, un es nevaru lauku vidū. Kādreiz mēs likām trepes, jā, un viņi intensīvi miglo, un viņiem traucē tas. Jā. Tad mēs tad novācam viņus malā uztaisījām stacionārus toņus visur gar lauku malām, jā, tur vienās un taisa pašās vietās, kur viņi varētu būt. Un viss, es domāju, ka arī ar privātiem arī tikai jārunājas, un jāsaskaņoja. Nevar, vod, kad es tur aizsīs, vai ne barotavu, viņam tur lauku malā, vai ne, un nāks, un ir tādi gadījumi arī. Kā ir ar privātajiem lauksaimniecības zemi īpašniekiem? Viņi arī kaut kādas tehnoloģiskas koridors jums sastāja medniekiem, lai vieglāk būtu medīt? Nē, viņi tikai tehnoloģiskas sliedes, cik viņiem ir tās ir. Tad tās var izmantot. Jā. Un te mēs varam redzēt, ka ir smuki aiz sangrāvu uzlikts, ja? Jā, šeit tornis ir novietots aiz ceļa sangrāvja uz tā saucamās bermas, kas ir atbilstoši mūsu izstrādātajiem nosacījumiem. No šā torņa var redzēt arī izcirstas vārnu kājas trīs, kas arī atbilst mūsu izstrādātajiem nosacījumiem. Jums nav, šeit pat varētu teikt, ka viņas ir pat ļoti šauras, bet trīs uz 180 grādu sektora, tā kā viss ir. Īstenībā labs piemērs, viss ir kārtībā, no šitā var mācīties, ja? Tieši tā. Tā laika mēs redzam tādas ļoti labas tos sāles laizītavu. Piemērs, kā vajadzētu taisīt, ka ieroka iekšā stabu, nevis zāģē augošu, ja? Jā, tieši tā, šeit abos gadījumos ir
ierakti stabi, nav sabojāti augoši koki, nav zāģēti. Un varbūt manā skatījumā šī varbūt ir pa zemu, bet katrā gadījumā... Lai arī maziem zvēriņiem tiek savs priezīši. Jā, tieši tā. Nākamais objekts, kā redzam, izveidot stacionāra barotava, egļu audzē vidēja vecuma un patiesībā arī atbilstoši mūsu izstrādātajiem nosacījumiem, jo tūmā nevienas pievest var, te iet celiņš uz pašu ceļu, nu, varbūt nedaudz varētu bišķis pabīdīt nost. Tā kā, nu, īstenībā viss kārtībā šo barotavu. Galvenais, ka nebūtu ceļa kantas, lai nepiemēslot atkal grāvi, ja? Nu šeit ir varbūt tas sāls lazītājs izvietojums, ne? Jā, nu, teiksim, ir izmantots augošs koks nocirsta galotne. Nu, katrā gadījumā mūsu kritērija pieļauj izmantot augošu koku, tikai tādā gadījumā viņš ir iegādāts, nopirkts. Bet... Te ir tāda īpatnēja haina paverās, pastāst, kas tas tāds ir? Jā, nu šeit... Par cik šī reģionā ir diezgan liels alņu blīvums, šeit ir mēģināts pasargāt apšu jaunaudzi ar aizlaušanas paņēmienu, kur, kā redzam, ir tādā, nu, varētu teikt, alnim vēdra augstumā nolausti koki un atstāti tādi kā trīstūra formā, kas alnim kā dzīvniekam nepatīk pārvietoties. Viņš, kā redzam, nevienas pēdas arī pašā jaunaudzē nav. Nu, tas tā kā... preventīvais aizsardzības pasākums, lai pasargātu. Tas līdzīgi tā kā pret tanku ēģis, kādreiz pret tankiem taisīja, tad līdzīgi tā, ka šodien pret taļņiem ir uztaisīt. Nu, varētu teikt arī, ka tā, jā. Bet, nu, pagaidām rezultāts ir pozitīvs. Nu, un te mēs redzam tad apgāstu tornīti, kas tad mums te ir pa problēmu bijis, tas ir mazliet. Jā, nu, šeit var redzēt seks, kas, diemžēl, ir notikušas uz nepareizi izvietotas infrastruktūras medību. Un šajā gadījumā tas tornis ir uzlikts bijis uz braucamās daļas, un acīm redzot, pirmo reizi sniegu tīrot ir ar greidi ir aizsirds un apgāsts tornis. Nu, patreiz arī var redzēt tur tālumā, ja skatās, kā tam greiderim ir tagad. Joprojām jāgreiderē tas sniegs ir ar lielu līkumu apkārt šim tornim. Nu, viņšēl... Tas no kā vajadzētu izvairīties, nu, lai pašiem nebūtu tagad, nu, bēdas par ieguldītā darba. Tieši tā. Bojāji. Tieši tā. Šajā situācijā ierīkot atbilstoši nosacījumiem. Tūmā nav ne priežu, ne egļu, ne apšu jaunaudzes. Tā kā es paredzu, ka šeit viņi varēs atrasties diezgan ilgu laiku. Kā arī blakus ir sāls laizītava. Arī ierīkot pareizi. Tā kā šeit no barotavas iedokļa viss ir kārtībā. Brīnišķīgs jauns tornis. Labi izpildīts, ne? Laipiņi apakšā, vāni kā skaisti attīrīts. Pat var mazliet par šauru, ne? Bet, nu, nebojājot, teiksim, jaunaudz. Ne, tieši tā, nu, šinī gadījumā tornis ir uzbūvēts ceļa sangrāvja. Ceļa sangrāvī atbilstoši nosacījumiem un blakus arī laipa, kas ir piestumta maksimāli tūvu tornim klāt, lai arī pēc tam ka mēs pļausim, kad arī mednieks pļaus nenopļauto daļu, tad viņam būs arī mazāk jāpļauj. Ja tā laipa atrastos tālāk, tad būtu divās vietās jāpļauj. Un runājot pa vārnu kājām, nu, šeit viņas manā skatījumā arī pa šauru, bet šeit nav neviens koks nocirs, tad tam medniekam nav bijis jāmaksā, jo šeit iznākt to koku diametrs ir resnāks par 12 cm uz celnu, šeit viņam būtu jāmaksā mums nauda pēc mūsu cenrāža, tā kā, nu, cilvēks izvēlējies varbūt nemaksāt un ir šeit šaurāk. Ir atzerotas vai ne, un pieteikam, lai otrā pusē uz otru pusē tāds lielāks vārni, kā es redzēju. Tas, jā, tieši tā, nu, tur varbūt ir dabiski apstāk, ka viņš varēs taisīt arī lielāku. Bet šeit arī nav taisīts vairāk pa trim vārnu kājām 180 grādu sektorā, tā kā viss ir ļoti labs piemērs. Nu, teiksim lielu paldies Guntim par šo dienu, brīnišķīgā. Saulē pavadītu, mēs esam norulējuši pa Vidzemes ārēm, laikam kaut kāds 400 km, jā, apskatījuši. Cik ir kolektīva teritorijas? Nu, precīzi nepateikšu, kaut kādas septiņas. Septiņas, astoņas kolektīvas esam skatījuši, jā, un visumā kārtība ir un ir lielākoties labi piemērē, ne?
tieši tā, ir atsevišķi varbūt negatīvie piemēri, bet tie nav... Nu, tos nevajadzētu uzturt kā ļoti negatīvs, jo līdz šim jau nebija nekāda nosacījuma nebija izstrādāti, un mednieks jau arī nezināja, kā viņam rīkoties. Nu, tagad tie nosacījumi ir izstrādāti, visiem ir skaidri spēles noteikumi, un cerams, ka turpmāk viņus ievēros, un visi būs ieguvēji. Katrā ziņā darbs notiek, un liels paldies vēlamies valsts mežiem. Lūdzu.